No da, lovakar, lovakar atkal visiem. Kā jau parasti ir atkal pie manī nakts, viss darbi ir pabeigti un ikurāti varētu arī uztaisīt kaut kādu, varētu teikt, ieskatu par gūto pieredzi, es domāju, teiksim tā, par gūto pieredzi. Nu, īstenībā, jā, pieredze, es domāju, ļoti laba, jebkura veida stratēģiskajiem biznesiem, vai es pat teiktu komandas biznesiem, ja? Nu, vairāk gan mans redzējums, bet, nu, varbūt kādam tas arī varētu noderēt. Tātad, nu, pirmā kārtām, ko es vēlreiz un vēlreiz esmu apliecinājusi un sapratusi, un arī es rekomendēju tiešām padomāt par to, kad, ir jāatcerās tas, ka spēks vienmēr ir komandas darbam, tikai un vienīgi komandas darbam. Jo ja mēs ejam tikai viens, nu, paceltu galvu, es varu pirmais, es aiziešu pirmais, nekas mums laikam tomēr nesanāks. Jo, nu, nevienā šajā te, kas ir marketing biznesa, vismaz es zinu, arī jebkurā citā, ja nav komandas darbs, darbs neveicās. Vienkārši darbs neveicās. Cilvēki paliek neapmierināti, cilvēki, nu, viņiem vairs nepatīk to darīt, un viņi vienkārši no mums aiziet. Tad otrām kārtām, ko es esmu tiešām sapratusi, un es esmu sapratusi, ka ir jāpieturās, ka tie cilvēki, kas sasniedz reālus mērķus, viņi vienmēr izveido stratēģiju. Un arī pieņemsim, kaut vai strādājot tādā pašā warehouse, ja tev ir jāuztaisa naktī, pieņemsim, katrā stundā 250 jāiepako iepakojumi, ja, un tev nav savas stratēģijas, tu nekad to nevari izdarīt. Ja tu to nevari izdarīt, nākošā dienā tu uz darbu var nenākt. Šeit patiesībā ir tieši tas pats. Ja mēs neizveidojam stratēģiju, mēs nevaram nonākt pie mērķa un mēs piekūstam. Mēs vairs uz viņu pat neejam. Ja. Tā kā jā, laikam mums tomēr ir jānāk kopā ar galvām un jādomā stratēģija, kā mēs varam virzieties, nu, varētu teikt, es vienmēr saku, viltīgi. Ja. Nu tā, pirmām kārtām, ko es gribu parādīt no savas pieredzes, tā tad, kā tas viss process interesanti notika, ja? Jo nu, tas ļoti sen bija, kad es saskāros ar matricām. Šeit ir pavisam cits algoritms, pilnīgi uzlabots, ja? Un darbs notiek tiešām pilnīgi citā kvalitātē. Ja paskatāmies uz šo galdu, ja? Tad mēs redzam, ka šorīt pieņemsim dalījās galds. Ja? Dalījās galds, šeit pa vidu ir skorpions. Tas ir mans dēls, ja, un tā tad matrica pienāca pilna, redzat, visi jau ir samaksājuši, visi ir aktīvi, un šorīt no rīta noreģistrējās pēdējā mana vārda māsa, arī Sārma, ja, tad tajā momentā, kad mēs viņa, kad tā tad viņa naudu ieskaitīja, un tad, kad mēs viņu apstiprinam, noklikšķinam, ka tur viss ir kārtībā, ja, tad arī parādās šeit uz lejā, kad, nu, dēlis ir pilns, nu, ka viņš tiek sadalīts, ja. Kas notiek tālāk, kad mēs ejam tātad uz nākošo, varētu teikt, soli? Kāpēc viņš mums nemainās? Uz nākošo soli, ja. Tātad viņš mums, pagaidu atpakaļ, tātad viņš mums atkal sistēmu piedāvā, bet viņa neļauj mums tātad uzreiz ieiet silverā. Viņa piedāvā mums atkal atgriezties tā saucamajā bronzas dēlī, bet jau pa otram aplim. Otro reizi, kurā atkal jūs redzat, ka dāvana ir tātad šie 100 dolāri. Nu labi, mēs tagad projām neejam, bet izlemjam, ka mēs tomēr turpināsim šo ceļojumu un skatīsimies, kas tur tālāk notiek. Ja? Tad, protams, mēs atkal redzam šeit augšā 100, atkarībā, kurā jūs tātad tajā dēlī ejat, ja? Jūs redzat, pa kādu summu jums būs jāapstiprina, ka jūs pārskaitīsiet dāvanu.
Tad, kad jūs to apstiprinat, jūs varat doties tālāk. Un tādā jau jūs varat apskatīties, kur tad jūs esat iekritis un kā tad izskatās tur iekšpusē, nu, kur tad jūs tagad esat nonācis. Ja? Tas tāds ļoti interesants ceļojums. Ja? Nu, lūk, un tad jūs redzat, ja, kad, kā tad, kādā galdā un kur jūs iekrītat. Ja? Šis mums ir tātad šāds izskatījās, pieņemsim, otrais galds, kad es iegāju tātad, kad sadalījās mums, tātad pirmais sadalījās, tātad sadalījās pirmais otrā riņķa galds, ja, tātad pirmie bija samaksājuši un sadalījās, tad es jau redzu, ja, kad es esmu šī momentā tā kā, celtnieks. Ko tas nozīmē otrajā aplī? Tas vienalga nozīmē, ka jūs varat būvēt un jūs varat mainīt plūsmu. Ja vairs tātad silverā praktiski tur jūs pats neko nevarat mainīt, var mainīt tikai leģenda, tad šeit bildera statusā jūs vēl varat ļoti mainīt. Un kāpēc es to stāstu? Redzat šeit, mēs redzam, ir viens ļoti gudrs puisis pa vidu, kuram ir viens cilvēks. Šeit ir tikpat gudrs puisis, kuram nav neviena. Un te ir vēl viens gudrs puisis, kuram arī nav neviena. Un izrādās, ka tie cilvēki, kuri šī sistēmā jau strādā daudzus gadus, un viņi tagad ir arī ienākuši tātad online sistēmā, ja šī te platformās, tad viņi jau ir tādu izveidojuši, nu, varētu teikt, neglītu stratēģiju, kādā veidā, nu, braukt lēniņām un saņemt to, ko viņiem gribās, uz citu cilvēku darba. Ja? Kā tas notiek? Tagad, kad viņš sagaidīs, ka te sapildās viss, ja? Tā kā būs pēdējā vai šitā vieta, viņš te ātri uz sava vārda noreģistrē šādu te tātad vietu ar savu vārdu pa jaunu, ja? Un nostājās šeit pēdējais. Tātad matrica tūliņ dalīsies, viņš iemaksā 100, ja? Un pēc tam iziet no spēles un turpina nākošo apli atkal tādā pašā veidā, kad pārējie viņu izbīda līdz šeienē. Nu, mēs to uzzinot, mazliet viņus tā kā, es domāju, mazliet apspēlējām. Nu, mēs jau tā kā, man te viena kolēģa teica, mēs jau arī te neesam nekādas sēņu vecenes, ja? Un kā mēs viņus apspēlējām. Nu, redziet, tā kā mēs varam būvēt šeit, paši vēl, tad, kas notika? Pēc manīm sadalījās, tātad tas iepriekšējais galds bija mana dēla galds, ienāca man dēls pirmais. Un tad es noreģistrēju savus trīs cilvēkus zem sava uzaicināšanas linka. Es iegāju savā profilā, ģenerēju trīs jaunus. Tātad uzaicināšanas linkus un ieliku viņu šeit. Ja, tātad uz gifteriem. Otrā pusē es, te jau mums bija divi, mēs jau redzējām, pirms tam te jau bija divi. Es sazvanījos ar šo meiteni, jo tā arī ir no Latvijas, nevis, nu, tā kā šitie puiši ir kaut kur tālienē, nu, izskatījās visticamākais, ka kaut kur Afrikas pusi, nu, tie ir tādi gudri puiši, ja. Tad es sazvanījos ar šo meiteni, un mēs nonācām pie secinājuma, jā, ka mums ir šitais te jāpārtrauc, mums viņus vajadzētu lēniņām izspiest ārā, un viņa arī ļoti ātri atrada divas meitenes un ielika tātad pati zem sava reģistrācijas linka. Un tagad mums ir šeit pilns un šeit pilns, ja. Dotā momentā man šis puises neatbild, es viņam jau esmu uzrakstījusi, viņš jau man nav atbildējis, es tik līdz mani cilvēki šie samaksā, un šeit arī visi cilvēki ir gatavi maksāt, būtībā rītā vajadzētu matricai sadalīties. Nu, un tālāk, kas notiekās? Nu, tālāk viņam ir izvēles iespējas. Vai nu viņš bīdās te tā, kā viņš bīdās, vai nu viņš tomēr kaut ko liek, un viņš pēc tam nākais mums un mazliet bīda arī mūs. Nevis vairs mēs viņu. Nu, tā tad izrādās, ka mēs šeit vēl varam kaut ko mazliet mainīt. Tālāk, tad, kad mēs esam tātad iegājuši šinī te galdā un iekrituši tajā saucamajā otrajā aplī, ja, tad mums uzreiz praktiski piedāvā, ka mēs varam tātad, mēs esam apskatījušies bronzu un mēs varam ieiet savā sudraba galdā. Bet šeit jūs redzat, ka mans uzaicināšanas galds ir tanī momentā pilns
Un es nevaru pievienoties. Jums ir divi veidi. Vai nu jūs apstipriniet, un tad jūs iemet, nu kā mēs smējāmies pirms tam lielajos ūdeņos, mēs nezinām kur, vai nu mēs varam atcelt šo pievienošanos un pagaidīt, kad šī zīmīte pazūd un pievienoties aiz sava sponsoru. Nu, un nākošā diena, es te nepievienojos, tāpēc, ka man vienkārši ir iesaldēta nauda PayPalā, un es sapratu, ka es tos 400 vēl nevaru samaksāt, un es viņu atcēlu, es domāju, es pagaidīšu kādu dienu, man jau nekur nav jāsteidzās, jo es jebkurā momentā varu ieiet šī sudrabā. Nākošā dienā man vajadzēja dēlam parādīt, kā tad izskatās viss tas process, un mēs vienkārši atvērām, un mēs varējām pievienoties, jo tā tad bija jau mana sponsora galds jau brīvā, atbrīvojušās vietas, ja. Un es, protams, aizgāju un iekritu pie savas sponsora. Šeit vēl neredz, jo es nezinu, kāpēc tā ļoti jocīgi mums sanāca, sākumā šeit bija cits, es domāju, viņš pēc tam izgāja, un pēc tam parādījās Sintija, ja. Un jūs redzat, šeit viss ir tukšs, mēs ikā esam pirmās divas, bet pa nakti, no rīta, šī matrica jau bija pilna, bet kaut kādas divas dienas vispār nekādas kustības. Un tad vēl, ko es jums varu parādīt, redzat, šeit augšā vienmēr vajag apskatīties, kad jūs iekrītat silveru galdā. Paskatieties, kad tas galds ir izveidots. Redzat, šis galds ir izveidots jau 8. janvārī, un šodien ir 23. februāris. Tad ir jautājums, kur ir, kāda ir problēma šī galdā, kāpēc viņš tik ilgi nekas nenotiek. Ja? Tad pateicoties droši vien kaut kādai plūsmai, kad tagad nu, latvieši mēs diezgan daudz nākam iekšā, kas it kā nāk pa divi, vai nu vienkārši ir sakrities, ka te ir tomēr cilvēki sanākuši. Bet samaksājas ir tikai viens. Neviens nemaksā, visi kaut ko gaida. Un tad mēs pakonsultējāmies tomēr ar mūsu cilvēku, kurš jau ir tā kā zinoši šī lietā, vairāk pieredze. Ja? Un nākošajā dienā mēs saņēmām šādu te variantu, jo viņiem dalījās matrica, un tā kā mēs esam praktiski, nu viņi ir mūsu augšējie sponsori, tad viņiem sadalījās matrica, iekāpa tā, tad ielēca šeit Sintijas sponsors, un te ienāca vēl viena meitene, un sadalījās matrica, un atbrīvojās vietas, redzat, pilnīgi tukšas vietas. Mēs tādī mirklī izgājām ārā, jo mēs varam iziet no šiem sudrabu galdiem, kamēr mēs neesam samaksājuši. Izgājām ārā no tā galda, un, protams, sekojot tam, ka mēs pievienojamies pa jaunu, nospiežam pievienoties, mūs automātiski iemet aiz mūsu sponsora brīvajā galdā, automātiski, ja. Nu, tagad jūs redzat, pirmā tā tad iekrīt mans sponsors, otrā iekrītu es, pēc tam iekrita mans dēls, un šeit šodien ir iekritis vēl viens cilvēks. Nu, es domāju, ka rītā varētu būt, ka te arī piekritīs pilns, nu, un tad atliek tikai visiem samaksāt, nu, un tad jau tas tā lieta atkal turpinās uz priekšu, ja. Ko es vēl neizstāstīju, otrajā aplī bronzas galdā, cilvēki mazliet savādāk kārtojās matricā nekā pirmajā. Ja pieņemsim, pirmajā iet divi, nu tādā veidā aiz katra tā bildera, tad tur iet viens, divi, nu šādā veidā no augšas uz leju, no lejas uz augšu. Tātad algoritms ir savādāks, viņi atšķirās, viņi nav vienādi, ja. Nu, lūk, tas ir tas, ko es varu izstāstīt. Tad es vēl gribēju mazliet divos vārdos pateikt tomēr, kāpēc mums vajadzētu sekot, kāpēc vispār iesaka šādu stratēģiju kompāniju, no tie, kas to ir visu tātad arī sākuši veidot šo sistēmu, ja? Nu, redzat, ideālajā variantā, nu, man šoreiz tā ir izdevies vienu no matricām izveidot ideālā variantā, bet tas tā reti, kad izdodas, ja? Tas nav tik vienkārši un ne jau vienmēr tā sakrīt, ja? Bet nu šoreiz šeit ir sakrits, es vienkārši tāpēc arī uztaisīju skrīnu. Tātad šeit ir viena no manām meitenēm, no Londonas meitenēm, un šeit ir otra meitene, un šeit ir arī viena meitene, kura uzdāvināja savukārt dāvanu man un atnāca man līdzi,
Ja, nu redzat, viņas visas man ir tātad gatavas iet tālāk nākošajos ceļos. Ja. Tad šeit, pieņemsim, šis cilvēks ja, ir gatavs reģistrēt, un es, jūs to arī redzēsiet, ka viņi jau būs noreģistrējis. Šis cilvēks arī jau ir jau gatavs, jo viņam jau ir viss apmēram sarunāts, kad viss notiek. Šitien mēs braucam tātad uz Londonu reģistrējam. Un šī meitene arī mēs šodien sazvanījāmies, praktiski viens cilvēks jau vīra, par otru mums ir jāpadomā, nu jau vajadzēs es piepalīdzēšu, ja. Un tad redzat, šeit ir tas ātrais variants, tas ātrais. Nu kā mēs parasti sakam, vai mēs gribam lēni virzīties, vai mēs tomēr brauksim ar piekto ātrumu, vai pat ar sesto, ja. Tad redzat, ja šeit šis cilvēks uzreiz noreģistrē divus, šīs divus, šīs divus, šīs divus. Tātad šodien sadalījās matrica, ja rītā tas viss notiek līdz rītvakaram, mēs rītā sadalam matricu. Jūs redzat, tas ir divās dienās. Un sudraba galdā pat teica, ka ir bijuši varianti, ja labi sakrīt, ka nāk līdzi tātad sponsoram visi cilvēki pēc kārtas, galds sadalās 5 stundās. Tā kā, nu, izvērtējiet, ja, vai ir tomēr vērts iet, tā kā mēs paši smējamies zosu gājienā un sekot sponsoram, vai nu eksperimentēt dziļajos ūdeņos. Nu, katram, protams, ir sava izvēle. Nu, lūk, un šeit jūs redzat, šovakar tātad šī meitene jau noriģistrē divus cilvēkus un par vienu, es gan es uztaisīšu ātrāk skrīnu, viens jau ir aktīvs, pa šo jau ir samaksāts, ja? Nu, lūk, tā kā, nu, sistēma ir ļoti vienkārši, nu, pieredze mūs māca. Diemžēl pieredze mūs māca. Un no kļūdām mēs mācamies. Nu, jā, un kā jau parasti es vienmēr saku, atceraties, lūdzu, kad, nu, šis tomēr ir komandas darbs, ja, un ja jums ir kaut kādas problēmas, lūdzu, prasiet saviem cilvēkiem, meklējiet tos, kas iet pa priekšu, kas ieveda šo visu Latvijā, kas vispār uzzināja janvārī, ka tāda platforma atverās, ja, tātad viņiem pieredze ir mazliet lielāka, viņi jau ir salauzuši tur ārprāts cik ļūdas, ja, ja pieņemsim mūsu augšējais cilvēks pēc 1,5 mēneša ar savu pirmo tātad kontu, pēc 1,5 mēneša tika leģendā. Nu, tad iedomājieties, kāda viņai ir pieredze, ja? Rūkta pieredze, tiekši tā. Tā kā vienmēr prasiet palīdzību, mēs esam šeit, lai palīdzētu, tāpēc ir čati sataisīti, arī iesakam leģendām taisīt čatus, kur uzkurināt cilvēkus ar to, kā tiek pārskaitītas naudas, kā tiek apstiprināts, ka tūliņ vērsies ciet. Ja nu cilvēks negrib, tad lai to ziņu, lai sazinās, tad mēs meklēsim citu. Nu, tādā veidā mums vajadzētu viņus bišķiņ pamudināt, ja. Nu jā, un jebkurā gadījumā ļoti liels prieks, ja kādam tas interesē, ja kāds to ir skatās, ja, un, protams, izbaudiet šo ceļojumu, nu, katrā ziņā, teikšu tā, nebūs viņš tik viegls, kā sākumā likās, par to es esmu droša, ja, bet galvenais palīdziet viens otram, palīdziet tiem cilvēkiem, kurus jūs esat piesaistījuši. Patiesībā ir jāpalīdz tieši tiem, kurus jūs esat uzrunājuši, kuri jums ir uzticējušies un kuri ir samaksājuši šo dāvanu, un tieši viņiem ir jāpalīdz, lai viņi pēc iespējas ātrāk nonāktu tātad pareizajā statusā, aktīvi, līdz tātad pirmajai leģendai, un lai viņi sajustu to garšu, ja, ka tas tiešām notiek, tas strādā, un tad arī aizies sistēma, jo ja tas cilvēks nevarēs atrast cilvēku, mēs viņam nepalīdzēsim, tad, nu, jā, tad, nu, tā būs tāda lēnā kustība. Ne, viņa būs, viņa nekur nepaliks, jā. Nu, liels paldies visiem. Droši vien es tagad ļoti cenšos sekot līdzi visam sudraba attīstībai, jā. Nu, un tad, ka būs jāsudrabam jaunumi, tad, ka tikšu līdz leģendai un dalīsies, tad uztaisīšu nākošo video. Nu, pagaidām ar tā. Un lai visiem veicās, un galvenais panākumus, un esiet laimīgi, esiet priecīgi. Un pagaidām atā.